Lētcīgi ceļā biedri Lapa Niklausa. Reizes Lācis Andrēvs, Vilks no Juris un Lapa Sava bija iedomājušies pastaigāt pa pasauli. Lācis paņēma uzkodām stropu ar medu, vilks jēru, bet filtniece lapa nodomāja: Gan es ceļā ko noķepšu, un neņēma līdzi nekādas. Ceļā biedri gan brīnījās, kā šī iztikšana bez ēšanas, bet Lapa atbildēja kas sūta līdzi, lai tādu spēku nejā, ko tāda devās visā ceļā. Gāja, gāja, līdz pienāca vakars. Vilks apēda vakarā jēru, lāc ķērās pie medus, taču nespēja veikt. Labsai neviena sēdeņa nepiedāvāja. Ko no slimņa ķercinās, šai gan stipri kārojās ēst, tomēr viņa neko nesacīja. Pēduši visi gāja pie miera. Lācis izlikās cieti aiznigusi, bet tik līdz izdzirdēja vilku un lācis krācam, tā klusītēm uzsēlās, piegāja pie lāča stropa un labi sēdās. Ēstām prātoja, ko darīt, lai lācis nedomātu par viņas vainu. Prātoja un izprātoja, ar medus paliekām, notriepa vilka pāri, no kurām likās tīri mierīgi savā vietā uz auss. Ietlūkoš savu stropu. Tukšs. Šis tūlīt glabājot klāts ar naudas saukdām, Klaunam, kāpēc tu manu medu apēdi? Ne trāpīja visam rībrālam, vai no slima mēšana prātā. Lai gan jau jūras brālis būs pielāgies pie tavas stropa, reciciet mierīgi guļ, taisnāk kā pārējдиers, un visam ute ar medu. Tad nu gan ir ēdis. Lāc stūliņķi metā, nogāzis virsū, nosatījis tos pāri kājām un no tikai plakāt, neprasītams, vainīgs vai nevainīgs. Labs patikām, nodomājot, no lāča man vairs briesmas nedraudz, bet ēnu sazināties, kā būs ar vilku, lai lietušos labāk lapās. Uzim zem, ņemot vērā figuļus, ticis vaļā no lāča, joza pakaļ. No tev beigas būs par tavu blēdību. Labs redz, ka nav kur sprukt un atbild. Beigas, tad beigas. Ko tur strīdēties? Tikai aproc mani godīgi tādā labā, dziļā bedrē. Manu tēvu arī tā raka. Iesim atpakaļ te meža malā. Ir taisni tāda bedra. Tūlīt paskatīšos, vai nav aizgruvusi. Ja nebūs, tad saucšu tevi. Skrējot ar joni, un grūdi mani bedrē iekšā, kā to parasti dara armierējiem. Lapsa aizgāja pie bedrītes, nostājās tajā otrā pusē un sauca: Nū, aizgāj, no skrienu! Vilks sprieda pilnā sparā, Lapsu bedrē grūst, taču, kā lēca pāri bedri, tā iekrita uz galvas iekšā un palika guļam, bet Lapsa aizgāja smiedamās!